Det ser man ju slöjs. Det gör det inte. Ja, visst, ja. Tog vi bara för morsor. Nu ska du ha klar en party. Kasper, jag ska ha det. Atļās, bet ļoti plāni, lai nožūs tā, no tā ir iekārts. Šis, kā vēl jāpēc? Nē, to var ļoti, jo, jā.